Sprādzieni, šāvieni, liesmas. Tāda bija Ukrainas galvaspilsēta Kijiva agrās rīta stundās. Krievijas spēki pēc ilgāka pārtraukuma atkal pret to raidīja raķetes. Izšāva 31 spārnoto un balistisko raķeti. Ukrainas pretgaisa aizsardzībai izdevās tās visas notriekt, taču krītošās atlūzes radīja lielus postījumus. Bojātas 40 privātmājas, ievainoti 17 cilvēki. Vairāk nekā 25 tūkstoši kijiviešu patvērumu meklēja pilsētas metro stacijās. Stundām ilgi cilvēki pavadīja sēžot uz augstas grīdas, trepēm vai saliekamajiem krēsliem, kamēr virszemē varēja dzirdēt sprādzienu un trauksmes sirēnu skaņas. Taču citiem šā rīta raķešu uzbrukums nebija tikai tālas skaņas. Viņu mājas tika izpostītas. Logus izsita un mēs uzreiz nogūlāmies uz grīdas. Pats galvenais mēs aptvērām, ka logi abās dzīvokļu pusēs ir izsisti. Viss bija saspridzināts, nebija nekādas gaismas. Mēs ieskrējām gaitenī, lai patvērtos. Lai nolādēts tas Putins. Ko viņš nodarīja manai dzimtenei? Ko viņš ir nodarījis manai Ukrainai? Mans Dievs, bet mēs tik un tā uzvarēsim. Mēs uzvarēsim. Es ticu mūsu uzvarai. Mēs uzvarēsim, lai tur vai kas. Krievijas spēki uzbrukumos izmantoja balistiskās raķetes Iskander un Kinjal, kā arī spārnotās raķetes X-101. Tās visas palaida no lidmašīnām Tu-95. Pēc Ukrainas gaisa spēku ziņām uzbrukumā piedalījās 11 šādas strateģiskās lidmašīnas. Turklāt tās pacēlās no Oļenjas aviobāzes Murmanskā. Spārnotās raķetes bija grūti notriekt, jo lidojuma laikā tās maina trajektoriju un spēja lidot ļoti zem, tādēļ var apiet parastās radaru tehnoloģijas. Pretgaisa aizsardzībā liela loma bija tieši sabiedroto sūtītajām sistēmām Patriot, par kuru efektivitāti vietnē Telegram pozitīvi izteicās Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņš gan norāda, ka efektīvākai aizsardzībai Ukrainai vajadzētu daudz vairāk šādu rietumu tehnoloģiju. Gaisa spēku pārstāvis ziņo, ka šā rīta uzbrukumā Kijivai ienaidnieks meklējis efektīvāku taktiku, lai nodarītu maksimālus postījumus. Viņi arī brīdina, ka uzbrukums visticamāk bija izlūkošanas misija, lai pārbaudītu galvaspilsētas aizsardzību. Tādēļ Kijivai tuvākajā laikā jābūt gatavai aizstāvēties pret daudz plašākiem raķešu uzbrukumiem. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.